Re, viss ēters ir te! Jau vairāk kārt vēstījām, ka sākot ar šodienu vakcīnu pret Covid var saņemt arī bērni vecumā no 5 līdz 11 gadiem, ko īpaši iesaka bērniem ar dažādām hroniskām saslimšanām, jo viņiem, tāpat kā pieaugušajiem, ir lielāks risks smagāk saslimt ar koronavīrusu. Savukārt kopš vakardienas visiem publiskā sektora darbiniekiem un tiem, kas strādā privātajā sektorā un ikdienā ir saskarsmē ar klientiem, ir jābūt Covid certifikātam. Kas rokas ar vakcināciju? Kur šonedēļ tiek rīkot izbraukumi un kā tas plānots arī gaidāmajos svētkos? Par to visplašāk šorīt runāsim ar Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projektu vadītāju Evu Jukņeviču. Labrīt! Labrīt! Droši vien, ka mums ir jāiesāk ar kopējo skaitļu, tad bildes atjaunošanu. Jā. Kā ir ar vakcinēto cilvēku aptveri kopumā Latvijā? Jā, tātad no kopējās populācijas vakcinācija ir uzsākuši 68,41% un pabeiguši 65,19%. Savukārt, ja mēs skatāmies pilngadīgos, tad noteikti, ka ir labi. Ja mēs skatāmies no 12 plus populācijas, kas ir tas otrs skaitlis, ko mēs parasti minam, tātad pabeiguši ir 74,66%, tātad mēs tuvojamies 75% un uzsākuši jau ir vairāk kā 78%. Ļoti pozitīva dinamika, jāteic. Jā, nedaudz vēlāk nekā mēs bijām to plānojuši, bet jā, mēs palēnām tuvojamies jau tādai aptverei, par ko mēs varam uzskatīt, ka tas ir tas, uz ko mēs visu laiku esam gājuši. Jā, nu, bet šobrīd mums, protams, ir jau jauns izaicinājums, tā ir balstu vakcinācija. Vēl mirklīti pirms balstu vakcinācijas profesors Uga Dumpsē mums nu pat arī teica, ka joprojām slimnīcās ļoti daudz nevakcinētu senioru. Kāda šobrīd tieši senioru rindās vakcinācija? Jā, tad ja mēs skatāmies kopumā uz kopējo skaitu iedzīvotāju vecuma grupā no 60+, tie ir aptuveni 107 tūkstoši Latvijā, un lai mēs panāktu šo 90% aptveri, senioru grupā, mums būtu vēl aptuveni 54 tūkstošiem senioru būtu jāuzsāk vakcināciju. Vēl jāuzsāk 54, jā. Šeit pat runa par balstu vakcinēšanu. Jā, balstu vakcinācija ir atsevišķi, tas jau ir nākamais posms, bet tā ir pirmreizējā vakcinācija. Un lai to mēs, tas ir liels skaitlis, liels paldies visām ģimenes ārstu praksēm, kas tiešām aktīvi rudens sezonā uzrunāja savus seniors un pašvaldībām, kuras iesaistījās kā atbalsts pašvaldībām. Bet tagad jau mēs esam gājuši vēl vienu solītu uz priekšu, mēs esam iesaistījuši vēl pastiprināt ārstniecības iestādes, kuras nāk talkā gan šīm ģimenes ārstu praksēm, kurās ir liels skaits nevakcinēto senioru, gan pašvaldībām. Līdz ar to strādā ar šo ģimenes ārstu nevakcinēto senioru sarakstiem, uzrunā seniorus, aicina viņus vakcinēties un tiklīdz kā seniors piekrīt vakcinācijai, organizē primāro vakcināciju. Centieni ir daudz un plaši, bet nu tas stāsts arī, kas parādījies, ir faktos un skaitļos, ka pēdējā nedēļā tieši balstu vakcinācija nu, ir tā, kas pārņem to primāro. Jā, bet mēs šo varam vērtēt kā pozitīvu tendenci. Jo, protams, jā, ir ļoti svarīga šī primāra vakcinācija. Un mēs joprojām strādājam viskopā gan ģimenes ārsts, gan ārstniecības iestādes un aicinām cilvēkus un tiešām izvērtēt nepieciešamību pēc vakcinācijas un doties pēc pirmās pots. Bet balstu vakcinācija mums šobrīd ir ļoti svarīga. Vairāk kā 500 tūkstoši cilvēki vairāk kā 500 tūkstoši cilvēkiem šobrīd ir iespēja saņemt savu balstu vakcīnu. Tad pēc AstraZeneca pēc 5 mēnešiem, pēc Janssenam pēc 2 mēnešiem, Modernai un Pfizeram pēc 6 mēnešiem. Tāpēc es tiešām aicinu visus Latvijas iedzīvotājus, kuriem ir pienācis šis termiņš, nekavēties, neatlikt un doties tagad saņemt balstu vakcināciju. Kāda ir jūsu komunikācija tomēr ar atsevišķiem ģimenes ārstiem? Zināms, ka ir tādi, kuri piemēram saviem pacientiem saka, nu, tu vēl pagaidi, tas nekas, ka tas pusgads ir pagājis, vēl jau tas omikrons, nevar zināt, varbūt vēl mainīs, varbūt pēc mēnešiem būs cita pota. Dienā sarunas, pārunas, sanāksmes skaidrot, uzķert šos gadījumus, kur šādi gadījumi ir, un paldies visiem iedzīvotājiem, kas arī ziņo par šiem gadījumiem, jo tad mums ir iespēja ar konkrēto dakteru arī pārrunāt šo jautājumu, un pēc iespējas pārrunāt jautājumus arī ar asociācijām, gan Lauku ģimenes ārsta asociācija, gan ar Latvijas ģimenes ārsta asociācijas vadību, un vienkārši pēc iespējas maksimāli censties izķert šos gadījumus, jo tā nedrīkst būt. Šādi gadījumi nedrīkst būt, un tiešām ikvienu iedzīvotāju, kuram šādas situācijas ir, lūdzu dodiet mums ziņu par tiešo, un mēs sazināsimies ar šiem ģimenes ārstiem, noskaidrosim un centīsimies saprast, kāpēc ir šādas rekomendācijas.
Bērnu vakcinācija arī no 5 līdz 11 gadiem sākas tieši ar šo dienu. Kā šis process tiks organizēts? Vai tas ir primāri caur ārstniecības iestādēm, caur ģimenes ārstiem, vai tas arī būs izbraukumu ziņā, piemēram? Šis ir pilnīgi jauns process. Tātad tiek uzsākta no šodienas tiek uzsākta vakcinācija bērniem vecumā no 5 līdz 11 gadi, un primāri šī vakcinācija tiek nodrošināta ģimenes ārsta praksēs un ārstniecības iestādēs. Un gatavojot šo procesu, mēs arī izvērtējam visas iespējas, protams, gan iespēju saņemt vakcīnu arī minētajos vakcinācijas punktos, tirdzniecības centros vai izbraukuma vakcinācija, bet tomēr ņemot vērā bērniņu. Un to, ka bērniņam tomēr tā vide ir ļoti svarīga, lai tā būtu draudzīga, pazīstama, tad līdz ar to arī veicu pārunājot ar ģimenes ārstu praksēm, pārunājot arī ar speciālistiem. Primā tātad bērnu vakcinācija tiek nodrošināta ģimenes ārstu praksēs un ārstniecības iestādēs. Un kā var pieteikties bērnu vakcinācijai? Tātad pirmkārt, zvanot savam ģimenes ārstam, izrunājoties par vēlamo laiku un pierakstoties uz šo vakcināciju, tad zvanot pa tiešo arī ārstniecības iestādēs, jo ļoti daudz vecāki ved savus bērniņus uz vakcinācijas kabinetiem arī uz citām vakcīnām, tātad ārstniecības iestāžu vakcinācijas kabinetus, vai arī zvanot pa 8989, tad jau attiecīgi 8989 piedāvā ērtāko, tuvāko vietu, kur tiek veikta bērnu vakcinācija. Jo ne visos kabinetos, tātad ne visos kabinetos tiek veikta bērnu vakcinācija, tāpēc ir ļoti svarīgi arī, kad vecāki zvana gan ģimenes ārstam, gan uz ārstniecības iestādēm noskaidrot, vai ir pieejama šī īpašā bērnu vakcīna. Mēs esam stāstījuši vairāk kārt, ka primāri tas tiek rekomendēts bērniem, kuriem ir hroniskas saslimšanas dažādas, un tie ir, ja nemaldos, kādi 11 tūkstoši. Pār pa 13 tūkstošiem. Jā, ja kopumā šajā vecuma grupā mums ir 141 tūkstoši bērni. Jā, kopumā. Tad no šī skaita nedaudz pār pa 13 tūkstošiem ir bērni kroniskām saslimšanām. Kā NVD paredz interesi? Cik liela tā varētu būt? Jo es saprotu, ka pēc aptaujas vismaz, kas ir ar mērķi noskaidrot vecāku īpatsvaru, kas plāno bērnus vakcinēt, tur tāds visai zems procents uzrādās laikam ar vēlmi. Jā, mums bija arī ļoti svarīgi šajā sagatavošanas procesā noskaidrot vecāku interesi, vecāku attieksmi un potenciālu atdevi, lai arī plānojot šo procesu un saprast arī šos, varbūt, tādu piesardzību. Bet jā, mēs prognozējam, ka pirmajās nedēļās vecāku interesi par bērnu vakcināciju pieaugs, un jo šis process šodien tātad uzsāk savu gaitu. Un līdz ar to, protams, šeit es uzreiz gribu piezīmēt, ka tiešām ļoti liela nozīme šeit atkal ir ģimenes ārstiem. Jo tieši ģimenes ārsts ir tas, kas var pārrunāt ar vecāku šo jautājumu un iedrošināt un atkal aicināt nevilcināties un nodrošināt bērniem vecuma grupā no 5 līdz 11 šo vakcināciju. Ziņās izskanējas arī par to, ka farmaceiti varētu vakcinēt pret COVID-19, lai palielinātu šo te pieejamību vakcīnām. No otras puses ir arī daļa cilvēku, kas jautā, vai farmaceits aptiekā varēs visus tos drošības pasākumus nogarantēt, tai skaitā, ja nu cilvēkam paliek slikti un viņš ģīpst. Jā, šāda iecera ir. Šī iecera ir plānot, ka tā varētu realizēties nākamajā gadā, bet, protams, ka farmaceiti, uzsākot, iesaistoties vakcinācijas procesā, tiek veikta atbilstoša apmācība konkrētam personālam, plus vēl pie visi, protams, ir jābūt arī atbilstošām telpām, ir jābūt iekārtotām atbilstošu vakcinācijas kabinetu vadlīnijām. Tā ka līdz ar to tas ir vēl tāds sagatavošanās process, lai vispār kaut kas tāds varētu tikt realizēts. Apmēram pirms gada ļoti plaša bija tā ažiotāža, protams, par to, ka Latvija nebija pieteikusies visām pieejamajām vakcīnām, un tad bija šis te kavēšanās ar vakcīnu piegādi, un mēs dabājām vēlāk nekā vajadzēja. Gads pagājis, kāda šobrīd ir situācija plānojot nākamo gadu, plānojot vakcīnu pasūtījumus? Jā, tātad vakcīnu pasūtījumi uz nākamo gadu jau ir veikti. Tā ka līdz ar to vakcīnas ir vairāk nekā pieejamas. Uz šobrīd, ja mēs vispār skatāmies uz šobrīd, tad mums noliktavā ir vairāk kā 1 200 000 vakcīnu. Tik ilgi varēs glabāt? Termiņi, tad, protams, mēs sakojam līdz termiņiem, jā, bet termiņi tātad ir noteikti termiņi, kurus mēs arī ievērojam, un skatoties, ja termiņš pieņemsim iet uz beigām, tad attiecīgi mēs domājam, ko darīt. Bet šobrīd tāda situācija nav. Visi tie apjomi, kas mums šobrīd ir noliktavās, tātad ir ar atbilstošiem termiņiem. Un mums, protams, ir jāpiezīmē arī, ka pārsvarā Latvijā tiek lietotas divas vakcīnas. Tātad Pfizer vakcīna un Modernas vakcīna vai Spikevax. Un līdz ar to, jā, mums ir krājumi arī Janssen un Vaxzevri vai AstraZeneca, bet tās ir ļoti retos gadījumos.
gadījumos tiek lietots. Bet es tiešām gribu teikt, ka mums gan uz šo brīdi, gan arī uz nākamo gadu vakcīnas ir pietiekams, piegādes ir regulāras, tātad piegādes notiek. Vēl šogad ienāks, šonedēļ bija ļoti liela piegāde, jo ienāca visu veidu vakcīnu piegādes. Nākamnedēļ vēl būs piegādes arī jauno nākamā gadā. Jau pirmajās nedēļās ir atkal piegādes, tā ka līdz ar to, es domāju, ka satraukumam par vakcīnām šobrīd vairs nevajadzētu būt. Gads tomēr ir riņķi un šis process ir sakārtots un tas process notiek, es gribētu teikt, ļoti sekmīgi. Tas, kas mums šobrīd visiem ir jāizdara, mums šobrīd visiem ir nekavējoties jādodas uz balstu vakcināciju. 500 000 cilvēku, kā jūs minējāt, šobrīd kvalificēs balstu vakcīnai, tiek gaidīti vakcinācijas centros. Paldies par sarunu šobrīd. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Ieva Jukņēviča no Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāja.